Čau visiem, mēs atrodamies veikala Kokos Latpaša iela 92, otrais stāva vīriešu nodaļa. Un šodien mēs parunāsim par uzvalkiem. Bet nevis par vienkārši uzvalkiem, bet tieši par kāzām. Fantastiskais laiks. Un es gribu padalīties ar jums ar ļoti labu tematiku kāzām. Jūras tematika. Nu, skatieties tā. Ļoti bieži, nu, cik mēs pārdevām tūkstošus uzvalkus, un ar uzvalkiem mēs jau strādājam vairāk nekā 7 gadus, kopā kokosam ir 11 gadi, un pa to visu laiku mēs visu laiku runājam ar līgavām, un mēs prasam, kāda jums ir tematika, un viena no populārākajām ir, protams, jūras tematika. Kāpēc gan ne, tīpaši, ja mēs dzīvojam Latvijā, un mums ir fantastiska jūra, un cik skaistas bildes sanāk tieši jūra. Tāpēc arī tiem tematika, nu, tā kā ir saprotams, kāpēc ir tāda. Bet ko tieši uzvilkt? Kā mēs gribam, lai izskatās līgavainis? Mēs noteikti jums palaidīsim kaut kādas bildes, kā var izskatīties pati tematika, jau kad jūs esat jau viesu nāma, kā vispār izskatās tie visi papildus dekori un tā tālāk, bet, protams, līgavainim ir jāizskatās fantastiski. Un šodien mēs jums gribam parādīt un piedāvāt mūsu trīs variantus, kā varētu izskatīties tieši līgavainis, ja mēs runājam par jūras tematiku. Un mūsu pirmais variants. Tā. Radīšojies uz modeles. Sasveicināties, Arturs. Starp citiem par modelam runājot, man ļoti patīk un man ļoti priecina tas, kad manas modeles, jūs redzēt manus video, tad jūs zināt arī trīs blondīnas. Beidzot nav blondīna, ja? Viņš ir brūnēts kā es, bet viņš arī strādā kokos, tāpēc droši brauciet, izstāstīs par uzvalkiem arī. Bet, labi, ja mēs runājam par pirmo uzvalku. Protams, ja mēs runājam par jūras tematiku, mums ienāk prātā kaut kādas gaišas krāsas, debes krāsas, ūdens krāsas, ja? Un pirmo mēs izvēlējāmies tādu gaišu zilu uzvalku, bet bišķi ar tādu violetu tonīti, es nezinu, vai būs redzams tieši kamera, visdrīzāk kā patredzams, ja? Ļoti labi. Viņš nav pavisam tāds spilgti gaiši zils, ja? Bet viņam ir bišķiņ tas violētais tonis. Un ko mēs pieliekam klāt viņam? Mēs negribējam likt nekādus košus tauriņus. Mēs izdomājam, kad mēs savienosim to debes un jūras krāsu kopā ar smilšu krāsu. Līdz ar to arī tāda izvēle tieši kā klasaitas. Viņam ir tāda smilšu toni un arī pati tematika ir kā viļņi un kaut kas tāds. Ja? Pie tam, protams, arī puķis. Attiecīgais krāsas, kaut kas bešīgs, jo mēs arī iedomājamies, kā līgavainiem būs pušķis no baltam puķiem, un tas viss kopā izskatīsies, protams, fantastiski. Un pie šī visa, ja, protams, melnas kurpes un, atvainojos, brūnas kurpes un brūna josta. Kāpēc mēs pārsvarā arī vienmēr izvēlamies un parādām jums tieši kā līgavainis ir balta krekla? Tāpēc, ka, nu, tas pirmkārt izskatās daudz svinīgāk, otrkārt tas daudz labāk izskatīsies uz bildēm. Jā, protams, jūs varat arī izvēlēt, piemēram, ja jums būs fotosesija pāti jūra, ja, tad jūs mierīgi varat arī uzvilkt kaut kādu brīdi, pamainīt balto kreklu pret kaut kādu košāku kreklu un tā, bet to svinīgo daļu mēs tomēr piedāvājam svinēt un tieši organizēt baltajā krekla, tas izskatīsies daudz svinīgāk. Nu, rekur šī, tā izskatās viens no mūsu uzvalkiem, pieguļošais, slim fit, un ko es gribu vēl pateikt, jā, kad viņam šobrīd ir mugura 50. Izmērs, bet principā mums ir uzvalki no 42. Līdz pat 68. Izmērām. Rekur, mūsu pirmais variants. Nu, ko esat gatavi otram? Tā, ko es vēl gribēju pateikt, kad, protams, es iesāku arī visus mūsu uzvalkus, skatīties mūsu mājaslapa, jo tur jūs varēsiet ieraudzīt arī gan cenas, gan arī pieejamus izmērus, un, protams, vēl pašu struktūru uzvalkumu, jo mums tur ir gan makrobildes un vispārējais, vēlreiz muguru un pilnīgi visu. Otrais, ko es gribēju vēl pateikt, kad, protams, brauciet uz vietas, jo šeit ir tiešām kolosāli konsultanti, nu skanē, es nezinu kā. Normāli laikam. Nu jā, mums ir fantastiski konsultanti, kuri tiešām zina, ko viņi dara. Mēs visu laiku mācāmies, mēs visu laiku domājam, mēs visu laiku vēl uzinām kaut ko jaunu par uzvalkiem, mēs sekojam tendencēm, līdz ar to mēs noteikti palīdzēsim jums ar izvēli. Tāpēc esiet gatavi tam, kad jūs atbrauksiet, mēs noteikti uzdosim arī vairākus jautājumus, lai mēs sapratam, ko tieši jums piedāvāt, jo mums ir lielākā izvēle uzvalkiem no visas Baltijas valstis, līdz ar to, protams, pašiem būtu diezgan pagrūti, bet mēs jums palīdzēsim. Tā, atgriežamies pie jūras tematikas un mūsu otrais variants.
Mūsu otrais variants ir jau koši zilais uzvalks, kas arī fantastiski izskatīsies uz bildem, jo šeit, protams, ir tās apgaismojums, kad iespējams, ka viņš izskatās diezgan tāds patumš, jā, bet es vienkārši zinu šo uzvalku, es zinu, kā viņš izskatās tieši bildes, un viņš tiešām ir ļoti košs, un jums būs tiešām tāds priecīgas bildes un ļoti interesantas un... Ļoti skaistas. Un, protams, koši zilas uzvalks, tas ir tāds ļoti tāda populāra lieta, jo bieži vien arī līgava ar līgavaini pasaka tādu lietu, kad mēs gribam kaut ko tādu īpašu, ne kā visiem. Un, ja mēs padomājam par viesiem, jā, tad viesi bieži vien atnāk kaut kāds nu, tumšāks zilu, viņi izvalas uzvalku vai, piemēram, pelēcīgu toņus vai melnus uzvalkus. Tad šajā gadījumā, jā, jūs, protams, izcelsies no visiem. Bet... Kā padarīt uzvalku vēl tādu košāku, kā viņu atšķirt no, kā ligavaini atšķirt vēl no visiem viesiem. Protams, mēs pievienojam klāt šeit šoreiz koša zilo tauriņu un vēl lakatiņu un, protams, arī ziediņus šeit klāt. Tā, pār tauriņiem runāt, ka, protams, šeit var tie zili toņi mainīties, šeit var būt arī, ziniet, dažreiz ir tā, kad jums ir, piemēram, jūras tematika, bet vēl papildus klāt kaut kāda noteikta krāsa. Tad, pīstnība, pie koša zila uzvalka ļoti daudzas krāsas piestāv. Šeit var būt gan balts tauriņ, šeit var būt gan rozīgs, gan violets. Jums ir ļoti daudz opcijas. Ko mēs vēl pievienojam šoreiz? Mēs pievienojam tumši zilu sapavus. Un vēl bikštūrus arī attiecīgajā toni. Tāpēc jūs varēsiet spēlēties ar fotosesiju, ar žaketi, bez žaketes, līdz ar to opcijas būs ļoti, ļoti daudz. Nu ko, esat gatavi mūsu pēdējam variantam? Nu ko, pirms mēs parādīsim arī trešo mūsu variantu. Gribu pateikt vēl to, ka, protams, mums ir ļoti daudz uzvalku, bet, ja mēs domājam, ka līgavainim būs nepieciešams ne tikai uzvalks, bet arī vispārējais, tad par to mēs arī esam padomājuši. Šeit būs noteikti liela izvēle ar kurpēm, visu veidā apaviem, tad krēklī ir visādi, ļoti daudz balto krēklu. Ne tikai balta krāsa, ir arī šampaniešu krāsa, ir zīloņkaula krāsa, ir arī speciāli pagarināti īstenībā krēkli. Es ir domāti vīriešiem vīrs 1,90 m, jo es ļoti daudz, mēs speciāli viņus taisam uz pasūtījumu, jo tiešām ir ļoti daudz vīrieši, kam visās piedruknes krekliem ir pa īsu, tāpēc mums ir tieši pagarināti krekli. Par uzvalkiem runājot arī tas pats, mums ir gan saisināti, gan klasiskā garuma, gan arī pagarināti modeļi. Tālāk ļoti liela izvēle ar kakla saitam, tauriņu, pilnīgi visu, ko jūs varat iedomāties, bikštūri, lakatiņi, nu pilnīgi viss, principā mēs sagatavosim jūs no A līdz Z. Vēl ko gribēju pateikt ir tas, kad pirmā stāvā jūsu sievietam arī būs ko darīt, jo tur ir ļoti liela izvēle ar kleitam, tāpēc ja pieņemsim līgavainai būs nepieciešama kleita otrai dienai. Viņi vienmēr ir vajadzīga kaut kāda tāda jau inčīga, īsa iespējams, vai arī vedējiem. Tad droši brauciet uzreiz visi kopā. Pirmais stāvs aģerbsim kleitu, atradīsim otrais stāvā vīriešu uzvalku. Nu, principā jūs mani sapratat. Nu ko, mūsu. mūsu trešais variants. Un šīs variants, manuprāt, viss vairāk runa tieši par jūros tematiku, bet kad es redzu šo te variantu, es redzu uzreiz, zini, tādu, es redzu jahtu, es redzu to vēju, es tiešām redzu to visu smildis un tā, kāpēc mēs uzvalkām arī šajā gadījumā, mēs gribam parādīt, protams, jūs varat šo te uzvalku savēlēt kopā ar kurpēm viennozīmīgi, bet tāpat laika jūras tematika jūs arī varat izvēlēties kaut ko tādu ērtāku sapavus, pieņemsim mokasīnas, jo, kā es jau teicu iepriekš, ka iespējams fotosēsie jums būs, piemēram, bildes vispār bez apaviem, tāpēc mokasīni, manuprāt, padara to visu daudz vieglāku. Nākamais, ko mēs vēl gribam parādīt, jā, šīs uzvalks, viņš ir uzreiz ar vesti, bet realitāte, kam es gribēju viņu apspot no paša sākuma. Šobrīd viņš ir ar tauriņu, krēmkrāsa tauriņš, tad smilšu krāsa, protams, ir arī puķis, bet manuprāt, ka jāiet runa par jūras tematiku, tad bieži vien šeit vispār neprasas nekādi aksesori. Puķis, protams, paliek, jā. Tomēr viņš ir līgavainis, bet, ja pieņemsim, mēs novilksim tauriņu un atspogu, jā, vienu atversim vienu pogu.
Vajadzētu trenēties. Atversim vienu pogu, tad manuprāt, ka šīs stels, viņš tiešām tik ļoti runā par jūras tematiku, man laikam patiek šīs variants vislabāk, jo tiešām ir ļoti interesanti un ļoti brīvi, un man liekas sāk smaidīt pat vairāk, jā, jo vairāk nekas nespiež, jo es zinu, piemēram, ka daudziem vīriešiem, nu, ārkārtīgi nepatīk ne tauriņi, ne kaklasaites, viņam liekas, kad viņus žņauc kaut kas, jā, un tīpaši, es zinu, tad diezgan interinčīgi izklausās, tā ir tavā diena, kad tu precies, jā, tas nozīmē, ka, nu, bišķiņi tā kā brīvība beidzas, un vēl kaklasaita vai tauriņš un vēl kaut kas tev žņaus. Tāpēc, dargie vīrieši, ja jūs gribat savu kāzas un jūs negribat vilkt ne tauriņu, ne kaklasaita, tad droši vien pasakiet savai ligavainī, kad jums ir jāizvēlas jūras tematika, tad šajā gadījumā jūs varēsiet vienkārši aiziet bez nekā, atspogāt vienu pogu un izskatīties tāda veida. Manuprāt, ka tiešām ļoti interesanti, bet es arī atkārtošu, kad Ar aksesoriem ir jāspēlēs, protams, kad šeit mēs pamēģināsim viss dažādākas opcijas, tā kā, nu, nebūs tā, kad viss tas ir vienīgā opcija, kā mēs varam viņu saģert. Un vēl fotosesijas laika arī var mainīt aksesorus. Un tāda veida jums būs dažādas bildes, tāpēc, man liekas, ka diezgan interesanti. Nu, ko mani draugi? Šodien, mīļš, jums paldies par uzmanību, brauciet ciemos, Lešplaša iela 92, sagaidīs jūs fantastiski smaidoši konsultanti, tālāk garšīga kafija, tā kā divaniņš viss būs jums vieta, kur pasēdēt, atpūsties, un galvenais izbaudīt tiešām to momentu, jo katra sieviete viņa izbauda to momentu, kad viņa izvala savu kāzu kleitu. Man ļoti gribētos, lai arī katrs vīrietis var izbaudīt to brīdi, kad viņš izvala savu uzvalku tik fantastiskajai dienai. Un mēs to padarīsim tiešām kā tādu neaizmirstāmu dienu. Tāpēc braucat šeit ciemos, Lešplaša iela 92, liela stāvvieta, tepat uzreiz, ļoti, ļoti ērti pie mums piebraukt, pats centrs, ko vēl? Laikam pateicu visu, ko varēju, vai ne? Paldies par uzmanību un kā parasti. Čau!